Jo. Kas notikās vakar? Aizbraucu uz darbu. Sāku strādāt, bet kā laika. Pienāk lainlīderis un saka. Tā taču bija tiesības braukās uz forklifu. Jā, ir. Ir. Aizdzīvot tur ir. Normāli. Pateic man tiesības, ja viņi kur forklīt, un vienkārši piestum klāt palicis, un vajag biznesa līnijas. Nu, labi. Nu, pēc tam sapratu, ka labi paies kāds laiks, un sakal vajadz braukāt forklīt tur pat. Normāli. Iemācīsies vispār, kurš pēc ir kurs, un man ir nejautis. Tagad tā ir, it kā var ņemt un mest arī savējās un tikko tās mantas, un tikai no tās pēc citās dēļ. Ok, to arī dēļ, un pieliešu kļūdus. Redzams, nebaigi uzmanīgi jālas nosaukumi. Neizlasīs visu. Jā. Tu vienam kroplim jāmaksā pa internetu, bet viņš jau nedēļu negrib maksāt. Nu, ja viņš šodien līdz 11 dienu nesamaksās, nu, vienalga es atslēgšu, man tas pakaļš, un cilvēku internetu nebūs no maniem. Nē, tad ir sami jāmaksā. Viņš dom un savēja kroplis, bet domām, ne jāsmu, tad ne. Izmantojot manu internetu, ne tu velti, viņš ir dirs. Viņš man ir kaut kāds sūda angliski, nedomājies, ka es viņam visu pa velti dodu. Viņš ir es nākuļu ņēmu, cik laikam kaut kur nospērēju manu virtuvēju ņēmu. No manā, mūsu. Ir mūsu savas kapi, mūsu savējās lietas. Var aizties vai neaizties, un ir dirst. Un aizties manas mantas, un ir visu laikam kāds kaut ko nospērēju vadas kapi. Nu, šitie kropļi jau tā dara, un domā, tu stāv, bet paņem, bet pakaļ. Jā, kā te. Jā. Nu, prieks tagad beidzot 5 dienu darba nedēļa, 6 dienu svētdienu brīvi. Jā, beidzot atkal. Pēc gada, skatos vakardien taisni taisni, kā ielikās. Gadu atpakaļ ierakstīju tajā naktī apmācīja braukāt uz forklītā. Nu, normāli. Gada atpakaļ. 2 mēneši norikājumi, tad man tur tādiem tur izmēr. Nu, labi, es tagad ceru, nu, kādu vajagās kļūt nepieļaušu, un neizmetīsim tur viens ārā, un man to patīk visam. Normāli vieta. Jā, es šodien jūtos kā biezais. Jā, tu labi augi par divām vietām, kur strādāji. Nu jā. Tu zobu būs jāsataisi, un tā viens čau ir tāds sāta tāda. Tas jau skaidrs, pusgadus neizgaidīšu. Pusgadu dodos, un kad tas iespējams, nu. Pusgadu gaidu rindu, jā. Arē. Būs uz Dago jāteikt. Man pēc vienam šobrīd. Jānopērk portīvais. Tā jau visi viens angls, ka pirkšot. Es viņam atdod visu, kas viņam ir. Ekrāns un skaņi iekārts un komps un 250 un vairāk. Nu viens cits negribētu pirkt un tie pakaļs. Nu negrib. Es varu vienkārši tāpat nevienu pārdot viņam. Citam un visam, jā, viņš viņu nevajag. Ko es viņu iesāku, es nevaru pārvākties normāli, man jāvāc visu to grāntu vēl īsti. Un tā es vienkārši paņem pāris somas un mirs, jā, viņš man tur čakrēties. Un tā. Nākšu nedēļ mākšu paņem šī jā, un pārķīt, kad viņu viņu būs nopirkt, man jā. Vai aiznāk par šo. Mums atkarīgs. Vai mums sanāk. Pēc tagadējām apritēm varētu sanākt. Jāskatās. Viņu atkal pieņemšu kaut kādu gamer laptopu. Nu, cēnās, ka viņš nenobriks ātri.
Nu, šitam kompim viss kārtībā. Bet garantīt, ka viņiem nekādas nebūs, nekāda nebūs. Es nezinu, kur man čeks ir. Nevis nosūtīja izdrukātu versiju, bet nosūtīja uz e-mailu, bet kur tu vēlni, viņš tur ir esams, viņš neatrast. Nā, jāsmu, kuriem nosūtīja, un vispār es nāc izdēst, ka vēlni. Ja būtu, ka es nosīgāju, nolic. Kurā e-mailā? Labāk nekā no 6 vai 7 vai 4, 5, tad vēl nevienmēr nekāds diena tā, dielēks, šīs toreiz bija palikt dusmīgs otru dienu. Pateicu, kas sūdi, man teica 6 dienā, jābūt 7 dienā. Viņš taču manim tā nedrīkst runāt. Nu, tu teici dirst, kas tu vispār esi sūti, nekas. Jaunāks manim dirst. Bet viņš domā, ka viņš bagais līderis, bet līderis viņš vairāk. Līderis viņš. Daudz skaitās menedžeris, teici meitiši nošāties, bet tu kropu. Un aftu vispār nenozētu strādāt. Kā vispār viņš kādu medzētu gribētu iet strādāt, bet sūt kaut kāds vispār kā atsaukt. Un esmu viņam arī, ka tad viņš čom stāsts, un maksimums 800 paudzes, viņiem viņš mēnesī, ak, dievs! Nē, nekādā variantā. Tur viens prod nakli. Jā, viņš pēdējā laikā bija ļoti daudz dienas, un viņš sanāca 48 stundas, bet overtimes viņu sūdu nav. Šajā vietā, kur strādāja overtimes, ir beidzami. Kāds es nostājās vairāk 8 stundas dienā tā overtimes skatās. Varbūt es uzdienu svētdienu, kas arī ir overtimes. Svētdienu reizi jau simtnieks. Tā atšķirās. Kāds ir. A tur visu laiku viens tās 6 stundas, viens tā paša likma. Nekā nemainās. Un šitā es sāku 7.20. Sāku. 3 mēneši paiet, man jau ir 8. Normāli. Vairāk neko arī nevajag. Pēc tam kontaktu arī vēl dabūt kaut kā. Pēc kā laika. Tas jau ir viss kā normāli. Es zinu tagad arī, ka strādās uz katru dienu no dienu, līdz... Nu, varbūt kaut kādiem mazāk stundas. Un diviem uz kādiem 6 līdz 10 tošiem. Mazāk nebūt. Es pieteikās, jā, tas nav tā, ka tu visu nedēļu sēdi mājās, un nav ko darīt, kad dažiem gadās uz vajag. Tā ir.